pilsēta skrunda. Kāda tu esi? Katrs caurbraucējs redz. Skaista. Tavās acīs mūst ventas ūdeņu rāmums, bet sirdī raisās ievziedu un ceriņu pumpuri. Bet raksturs? Vai tu esi latviski kautra un dzīvespriecīga, vai dienvidnieciski temperamentīga un asa? To zina tikai skrundenieki. Un mēs ejam ciemos. Droši orķestra pavadībā dodamies skrundā un sastopam to dziedam. Dziedātājiem skrundā viena vieta uz brieža, brīva vienmēr. Dziedāt var ik viens, gan liels, gan mazs. Skrundā zina savu vērtību un nozīmi, jo to cienī un godā arī vecie zēni. Ka dziedāšanas tradīcija tiek ielikt jau šūpulī, un skrunda dziedās un gavilēs arī nākamajās paudzēs. Kaimiņā, ar tam poga dupelē, prezēvāme, prezēvāme, būšu labas saimnieks, prezēvāme,
Vai bieži tu dzied arī mājās? Mājās? Gadās, kad dzied, kad ir labs gārs stāvoklis, dzied un ieskan kādu parādījo dziesmu, ko es zinu līdz dziedāt. Jā, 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 dziedu. Vai uzstājoties, tu esi lepna, ka esi no Skrundas? Nu jau, jā, kāds 10 gadus kopš dzīvoju, jau jūtos kā skrundiniece un esmu lepna, jā. Labi izdziedājusies, Skrunda metas deju virpulī. Ar gadiem deju solis kļūst stingrāks, noteiktāks un staltāks. Skrundas dances deji gan dziesmu svētkos, gan aiz Latvijas robežām. Ir dejojis arī Ungārijā, tātad pārstāvējis it kā Skrundu ārpus Latvijas robežām. Vai ir kāda atšķirība, vai jūs dejojat šeit, Skrundā, saviem cilvēkiem vai citautiešiem? Nu, man liekas, ka nav dīži atšķirība. Ja deja paliek deja, un ja tev skatītājs smaida pretī, un tu smaidi viņam, tad nav atšķirība. Tad ir vienalga, kur dejot. Un kur drošāk dejot? Savās mājās. Tālāk. Tik ļoti tuvi un pazīstami vārdi Skrundai. Vai šeit pats izdomāji piedalīties vai kāds tev pabundināja? Es pats man patīk braukt ar ritiņiem. Kur tu iemācies tik ātri braukt? Stadionā.
kā tu domā, tu būsi pirmais? Jā. Un kā citiem gāja? Kā citi brauca? Robis nokrita, bet citi nenokrita un viens nobremzēja. Saldus ielā šoreiz priekšroka bija nevis auto vadītājiem, bet gan riteņbraucējiem un skrituļs lidotājiem. Ar īpašu sijam acis gādību slimnīcas skvērā asas kaislības uzjundīja skrundā iecienītākā sporta spēle – volejbols. Mēs sponsorējam volejbola balvas tieši tāpēc, ka notika pretī mūsu veikalam dežūrveikals skvēriņā. Un teiksim, un vienkārši arī, nu, teiksim, lai atbalstītu skrundā volejbols ir ļoti populārs, un lai, teiksim, atbalstītu to, un par cik vēl pretī mūsu veikaliņam, jā, tad mēs teicām, jā, šis pasākums ir jāatbalsta. Pavisam sijām acis kausa izcīņā piedalījās 31 komanda. 89. 90. Gadā dzimušo meiteņu grupā uzvarēja komanda BMK Ieva Broka, Agita Mihailova, Ilze Kučka. 88. 86. Gadā dzimušo meiteņu grupā pirmā vieta komandai RRR Samanta Bāra, Kristīne Miķelsone, Ženja Filipova. 88. 87. Gadā dzimušo zēnu grupā pirmā vieta komandai Zāģis, Krists Drošprāts, Tomas Stāramē, Egons Miemis. 85. 86. Gadā dzimušo zēnu grupā pirmā vieta komandai Limbra, Mārtiņš Brizga, Toms Grāvelis, Aivis Šēns. Māmiņu grupā Kronlaku un Kārkliņu ģimenei. Bet tēvu grupā pirmā vieta Linkeviču ģimenei. Nu, šodien bija ģimenes komanda, kā varētu teikt. Nu, ģimenes komanda, tēvs un dēls. Vajadzēja gan arī būt meitai bija sarunāt, bet viņa sakā ar mācību slodzi lieli ir un tad neieradās šodien. Tā mēs būtu trietā spēlējuši, meita vēl būtu bijusi. Bet iztikām par diviem ar dēlu. Kad skrunda kārtīgi izsportojusies, tad laiks kārtīgai maltītei pie īpaši klāta galda, kā jau dzimšanas dienā. Skrundai svarīgs katrs viesis, tāpēc arī galdu klājumi ikviena gaumei. Ienākot restorānā Mežābele un ieraugot šeit krāšņu klātos galdus, mēs izvēlējāmies, pie kura skrunda varētu svinēt savus svētkus. Šī galda nosaukums ir Zilā lagūna. Sakiet, lūdzu, kas ir veidojis šos krāšņos galdus? Šos krāšņos galdus katru gadu veido trešā kursa pavāru specialitātes audzēkņi, kur kārto ieskaiti darba organizācijā. Kas ir ideju autori? Ideju autori pašiem galdiem, kā viņus klāt ir paši audzēkņi, bet tēmām, nu, jāsaka, kad es esmu vairāk šī autore, jo es izvēlos tēmu nosaukums, un katru gadu viņi paliek aizvien grūtāki un sarežģītāki, jo dzīve iet uz priekšu. Kurš jums pašai vislabāk patīk, ja nav noslēpums? Man jāsaka tā, ka man tāpat kā apmeklētājiem ir ļoti grūti izvēlēties labāko, man ir daudz tādu, kas man patīk. Man patīk katrā gadījumā tie galdi, kuros ir daudz jauninājumu. Un viens no jauninājumiem ir šie tumšie galdauti, kur ne visiem varbūt ir pieņemami, bet mēs, ieejot tagad jaunajā gadsimtā, nu, jāpierod arī pie šādiem toņiem. Man patīk galds manai sapņu meitenei, jāsaka, to ir klājis pat puisis, kurš laikam gaida tiešām savu sapiņu meiteni. Tad man patīk galds, kas ir klāts lieldienām. Ir interesanti trauki izvēlēt. Un, nu, protams, patīk tie galdi, kur bērni ir paši savu tēmu izvēlējušies. Tas ir muzikantu galds un Helovīdas svētku galds. Vai klājējis vairāk ir meitenes vai puiši? Nu, tā kā trešā kursā mācās gan īsti pusus pusi puiši un pusi meitenes, arī šeit galdu klājumos ir redzami 6 zēnu galdi un 7 meiteņu galdi. Arī mēs vēlējāmies uzslavēt audzēkņus par viņu izdomu un uzcītību.
Kas var būt gardāks par paša gatavotu ēdienu? Tu ēdīsi pats un ieteiksi citiem. Vai kādreiz jūs esat bijis tik lielai publikai šefpavārs? Nē, gadījies nav tik lielai, bet nu ir kādiem, 200 ir bijis, bet te jau laikam 1000. Kā tiekat ar darbiem galā? O, man ir palīdzis, pagaidām kaut kur pamukušas, bet tiekam tie ir labi. Ir maz palīdzis, laikam nākošās pavārs varbūt. Tiekam labi, tie ir labi. Ko tad visvairāk skrundinieki nes? Laikam kaut kādas makaronu izstrādājumas, zaļumus, nu tādas, kas ir dārzā dabūnams un ko var nopirkt laikam veikalā tepat. Vai pats arī kaut ko pielikāt? Protams, savu izdomu, savu darbu un arī kaut kādu kauliņu jau ieliku arī, lai būtu garšīgāk. Kā varētu nosaukt šo zupu? Nu, tā kā ir nesluši daudz skrundinieku savus produktus, nu tad laikam skrundinieku gaumē. Kādu mēs esam pelnījuši, tādu mēs arī ēdīsim. Arī mēs nogaršojām zupu, bet šķita, ka kaut kā trūkst kāda rozīnība. Tāpēc mēs piemetām rozīnes. Jau izsenis skrunda ir bijusi lieliska tirgotāja. Vajadzīgs tik lielāks naudas muķis, tad iegūstams viss, ko sirsniņa kāro. Kāds jautājums? Nē, jautājums nav nekādāk, dievs. Un mēs rakstus prievītēm visiem lasam no virs, a viņš par apakšķabiņas. Nu, es nedīšu no apakšu, bet... Nu, pa vīdu. Nu, bet ja jums ir viss šitie un viss... Viņam cits augstums ir un... Šitie sudrabi vai? Šitie sudrabi, jā. Gribat izārstēties no liekas sarkšanas? Varbūt no pavasara dulluma? Iespējams, ka jūs apsēdis slinkums vai izšķērdības mānija? Gudru zāļu sievu uzraudzībā iedzeriet tikai vienu mēriņu un visas kaites kā ar roku atņemtas. Pēcpusdienās un vēlos vakaros kultūras namā un Mežābeles velvēs aktīvi rosās radošā skrunda. Thank you.
pašiem visiem zinām vietējie jaunieši mūsējie, bijušie vidusskolnieki un tā tālāk. Cik grupas te spēlē? No šodien bija divas bundzinieks, mums it kā viens ir uz abām grupām, bet atsevišķi kolektīvu, katram savu mūziku un savu ģitāristu instrumentu. Dziesmas rakstāt paši? Jā, paši. Ir arī citu mākslinieku dziesmas, ko mēs pamācāmies un nospēlējam, lai būtu kā dažādība, lai nebūtu visu laiku vienu to pašu, mēs tikai savus spēlējam. Lielākoties dziesmas ir angliski? Jā, tas ir vienkārši tāpēc, ka angļu valoda ir skaista valoda, arī latviešu valoda ir skaista valoda, bet ja grib dažreiz izteikties, tad nevienmēr var izvēlēties, kur valoda grib, tā dziesma nāk angliski un tā ar viņu paliek. Kur jūs var redzēt uzstājamies? Nu, ja kāds nāk uz to muciņu, tad tur arī viņi mūs var redzēt, jo faktiski mēs nekur neuzstājamies, jo nav, mums nav iespēja, mums nav ne materiālo līdzekļu, ne finansiālo, mēs nevaram sev nodrošināt, šodien jau var būt diezgan pavāji, tāpēc, nezinu, mēs meklējam sponsors, nu, ko mēs varam meklēt sponsors, cilvēki jau nav dzirdējuši mūsu tāvu, ne, un es nepiedāvājos, bet dzirdēt mūsu, nu, tikai tā patās kaut kur, nu, ko mēs paši izdomājam, ko mēs paši kaut kādā veidā sarīkojam, tur arī mūsu var dzirdēt. Par ko dziedat? Dziedam par visu ko. Principā, pārsvarā, es cenšos rakstīt dziesmas, kurās nav mūžīgā mīlestības, tiem nevajās cauri un bēdz un skumis. Taču vajag kaut ko priecīgu dzīvē un kaut ko tādu, pa ko var pasmieties, lai tā vienkārši pa tāpat pakliek. Pa visu ko dziedam par dažādām lietām. Nākošais mums saucās Strange Taste, dziesmu saucās. Ar bērnišķīgu aizrautību pat pieredzes bagāts skrundenieks ļaujas azarta valdzinājumam. Un kamēr jaunieši klausās savos vienaudžos, mazie roka ritmus izlēkā atrakcijās. Jo viņam viņš sāk laiks tāpēc pirmo iemestu nespēlēt. Tad, ja jūs iemestu ātrāk, viņam jūs uzpēlēt. Azartiska pacietība bija vajadzīga makšķerniekiem. Antonam Liseckim tās ir pār pārēm, jo viņa loms bija vissmagākais – 1042 grami. Jūs esat saņēmis balvu Skrundas asars. Vai tā ir lielākā zivs, ko jūs šodien izvilkāt? Nē, nav lielākā. Mūsu lielākā zivs jau ir rubulīna, bet venta arī var noķert. Vienkārši laiks bija pa īs, un nākošu gadu organizētājs saka, sākšot 6:00 no rīta. Tad dienu jau neņem. Cik ilgā laikā tad jūs noķērāt lielāko asaru? 2 stundas faktiski. Iegūtā balva noderēs? Vai, protams, ka noderēs. Es domāju, nāks sliktīgi lomārā. Iestāžu un uzņēmumu komandu sacensības Skrundas virpulis azartā ierāva ne tikai pašus dalībniekus, bet arī skatītājus. Devīzē izlietu ūdeni nesasmelsi ieklausījās tikai stafetes beigās, kad uzvarētājs noteica pēc ūdens daudzuma pudelēs. Visvairāk to bija saglabājusi bērnu dārza komanda, bet pasakosim līdzi stafetes gaitai. Ja,
Dzimšanas diena bez viesiem. Te nu skrundai nenopriecāties. Katrs viesis sarūpējis interesantu dāvanu. Iespējams, ka kāds skrundas uzņēmējs būs sapratis, cik ienesīgs var būt šāds blakus bizness. Vai dziedot Čaka ielā jūs daudz nopelnījāt? Jā, skrundinieki nav skopi. Zirņu pagasta dejotāju soli aicināja apgūt arī skatītājus. Svētku izskaņā gan skrundenieki, gan viesi tika aicināti uz koncertu Latvijas mūziķi pret. Jā, arī tie, kas sēž var piedzoties augšā. Yeah!
Ir apēsts pēdējais kūkas gabals, izdzerta pēdējā šampanieša glāze uz tavu veselību, skrunda. Ir nodejots pēdējais valsis un 5 reizes tu esi uzzurāta. Dzimšanas diena ir beigusies. Mazliet nogurusi un saulē noreibusi, tu vari atpūsties un būt lepna par saviem skrundeniekiem.